Tas ir pietiekoši komplicēts jautājums, dēļ vairākiem aspektiem. Ja? Tātad pirmais, kas ir tas mērķis? Visticamāk, tā ir gaisa kvalitāte, ja? To mums faktiski uzlika kādu brīdi atpakaļ no ministrijas. Un otrs ir, kāda tā reālā ieviešamība. Vai tas aptvers visu Rīgu, vai tas aptvers kādas noteiktas vietas. Šie jautājumi ir, atbilžu nav. Atbildes paredzēts, ka prezentēs speciālistu grupa mums nākamā gada, un tas ir 25. gada sākumā. Šobrīd tas termiņš ir prezentēs, un? Šobrīd tas termiņš, tur būs smagas izvēles, kas ir jāizvēlās. Ja? Tātad, ko ierobežot, ko pastiprināt. Vai tur aizliegs transportam vispār pārvietoties, vai kaut kādu konkrētu transporta līdzekļus tur varēs braukt? Tas ir tas jautājums. Kā kur pašvaldība taisīs politika? Valsts politikas nav. Jūs esat vismaz precīzi izreģinājuši, cik mašīnām vai cik kādām mašīnām būtu jābūt mazāk, lai šitajos rādītājos mēs nonāktu līdz kaut kādām vienām vai otrām normām esošām vai topošām? Tur ir vairāki tie aprēķini un tie scenāriji. Ir skaidrs, ka smagās kravas mašīnas ir jāmēģina virzīt apkārt. Tur jau mēs mēģinām kaut ko savā ziņā darīt. Ir skaidrs, ka kaut kāds risinājums ir ar elektroauto, kas vismaz nesārņo uz vietas, ja, teiksim. Bet tur būs smagas izšķiršanās, godīgi sakot, arī. Mans jautājums vēl vienai. Vai ir definēts, cik vēl mašīnām ir kādā teritorijā jābrauc mazāk? Jā, es domāju, ka tajos aprēķinos viņi parādās tur tie scenāriji, ko mums... Iedodiet ciparu cilvēku pabiedējumu drusku. Es baidos dot ciparu. Jūs baidaties pabiedēt, labi?